Valsts prezidents Andris Bērziņš izteicis atbalstu jaunām sankcijām pret Krieviju un viesojoties valsts vizītē Somijā, viņš uzsvēra, ka Austrumukrainā pieaugošās vardarbības dēļ Latvija būtu ieinteresēta jaunās sankcijās pret Krieviju, kas saistīts ar militāro jomu. Savukārt Somijas prezidents uzsvēra, ka Somija būtu gatava atbalstīt jaunas sankcijas tad, ja Austrumukrainā notiktu vardarbības eskalācija. Plašāk no Somijas vēsta Toms Pastors. Latviju un Somiju vieno kopējas ekonomiskās intereses un kopējas redzējums uz to, kā ir izcināmas dažādas ekonomiskās problēmas, kas pašlaik skar Eirozonu. Par to liecina arī fakts, ka Somija ļoti atzinīgi izteikusies par Latvijas prezidentūras prioritātēm Eiropas Savienības padomē. Taču vienlaikus līdz ar šīs apusējās sadarbības stiprināšanu ekonomiskajos jautājumos, prezidenta Bērziņa vizītes laikā Somijā aktuāls ir arī drošības temats, un šeit jau pieejas atšķirās. NATO dalība valsts Latvija ir skaidri norādījusi, ka jūtas apdraudēta no Krievijas puses un ir lūgusi NATO palīdzību. Somija pievienoties NATO nesteidzas. Latvijas prezidents Andris Bērziņš divu dienu vizītē Somijā ieradies ar īpaši lielu delegāciju, tostarp 5 valdības ministriem un 90 uzņēmējiem. Tas saistīts gan ar papildu pienākumiem, kurus uzliek prezidējošās valsts status Eiropas Savienības padomē, gan arī ar lielo interesi par Somijas pieredzi vairākās sfērās un iespējām paplašināt ekonomisko sadarbību. Un vieta šo ekonomisko saišu stiprināšanai ir liela, kā uzsver prezidents Bērziņš, neraugoties uz geogrāfisko tūmu. Somija Latvijai ir tikai 8. Lielākais tirdzniecības partners. Latvijas prezidents arī īpaši izcēla, ka Latvijai ir liela interese par Somijas izglītības sistēmu, kas pēc dažādiem kritērijiem ir vislabākā pasaulē, kā arī par Somijas pieredzi derīgo izrakteņu ieguvē. Jauna sfēra, kas Latvijai ir ļoti būtiska ilgtermiņa nākotnes attīstībā, ir Latvijas ģeoloģijas attīstība, sākot ar jūsu pieredzi likumdošanā un tālāk ar praktisko apgūšanu, jo esošā informācija rāda, ka situācija Latvijā ir ļoti līdzīga jūsu zemei, un tā ir mūsu viena no lielajām nākotnes attīstības iespējām. Vienlaikus, kā uzsver abi prezidenti, savstarpējās sarunās daudz laika veltīts arī drošības jautājumiem, ņemot vērā nesenās ziņas par kārtējo nevainīgo civiliedzīvotāju nāvi Austrumukrainā un Krievijas arvien provokatīvāko rīcību, kura cita starpā izpaudusies gan Latvijas, gan Somijas gaisa telpas pārkāpšanā. Tāpat ar Krieviju tiek saistīts incidents Baltijas jūrā, kur iespējams teritoriālos ūdeņus pārkāpusi tās zemūdeni. Saistībā ar Krieviju šonedēļ arī gaidām Eiropas Savienības dalību valstu ministru pozīcijas saskaņošanu, kurā Latvija pie saruna galdu varētu nest iespējas izskatīšanu par sankciju pastiprināšanu militārajā jomā. Latvijas interesēs ir stiprināt sankcijas saistībā ar militāro sadarbību, konkrēti runājot par investīcijām militārajā industrijā. Somija tik konkrēti nerunā, taču par spīti ciešajām ekonomiskajām attiecībām ar Krieviju un izslavēto pragmatisko pieeju abu valstu sadarbībā, tomēr ir gatava vajadzības gadījumā spriest par vēl vienu sankciju vilni. Es domāju, ka mums pašlaik ir ļoti rūpīgi jāseko tam, kas notiks Ukrainā pēc Mariupoles apšaudes. Ja ir skaidrs pārmaiņas salīdzinot ar rudeni, par ko vērstas līdzšinējās sankcijas, tad, manuprāt, ir pilnīgi skaidrs, ka būs jāvērš jaunas sankcijas. Valsts vizītes pirmajā dienā prezidents Andris Bērziņš arī apmeklēja Aalto universitāti, kas ir viens no spilgtākajiem piemēriem Somijas veiktajām inovācijām izglītības jomā. Tajā īpaši izkoptā mācību vidē apvienots inženierzinātņu un dizaina studijas ar uzņēmējdarbības apguvi un reālām biznesa uzsākšanas iniciatīvām, kas ļauj materializēt jaunas idejas. Tur šodien tika parakstīts Aalto universitātes un Rīgas tehniskās universitātes sadarbības memorands, kā praktisks pierādījums Latvijas vēlmei pārņemt Somijas labo praksi izglītības jomā. Vizītes pirmā diena noslēdzās ar abu valstu biznesa fórumu atklāšanu. Savukārt rīt prezidentam Bērziņam un Latvijas delegācijai paredzēta tikšanās ar Somijas premjerministru un Latvijas kopienas pārstāvjiem, kā arī viesošanās augsto tehnoloģiju pētniecības centrā un Somijas ģeoloģijas dienestā. Toms Pastors, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Helsinkiem, Somijā.